starp uguni un ūdeni. Žaka Paganela pasakai bija lieli panākumi. Viņam pat skaļi aplaudēja, taču katrs palika pie saviem ieskatiem, un rezultāts, tāpat kā visās diskusijās, bija viens un tas pats. Zinātnieks nevienu nepārliecināja. Tomēr visi bija vienisprātis, ka nevajag zaudēt dušu, izaicināt likteni un, ja nav nec pils, nec būdas, tad jāapmierinās ar koku. Kamēr risinājās šī un vēl citas sarunas, bija pienācis vakars. Pēc šādas satraukuma pilnas dienas, kārtīgs atspirdzinošs miegs bija vairāk nekā nepieciešams. Ombu iemītniekus bija nogurdinājusi nevien cīņa ar plūdiem, bet arī negantā dienas svelme. Viņus pārnotie kaimiņi jau devās pie miera. Pampu lakstīgalas, ilgeri, beidza savas melodiskās rulādes. Visi putni bija nozuduši krēslainajā palmu lapu biezokni. Prātīgākais bija sekot viņu piemēram. Taču iekams ieritinājās ligzdiņā, kā Paganels sacīja, Glenarvans, Roberts un ģeogrāfs uzkāpa novērošanas tornī, lai pēdējo reizi pārskatītu bezgalīgo ūdens klajotni. Bija apmēram 9:00 vakarā. Saule nu pat grim mirdzošā dūmakā, viss debesjums rietumu pusē tinās un karstos tvaikos līdz pat zenītam. Parasti tik spožie dienvidu puslodes zvaigznāji neskaidri mirgoja, itin kā ietīti miglas plīvurā. Tomēr tos varēja saskatīt, un Paganels iepazīstināja Robertu un Glenarvanu ar polārās joslas zvaigznēm. Starp citu, zinātnieks parādīja viņiem dienvidu krustu, 4 pirmās un 2 lieluma zvaigznes, kas veido romveida zvaigznāju un atrodas gandrīz pola augstumā. Kentaura zvaigznāju, kurā mirgo zemē vistuvākā zvaigzne, tikai 8000 miljardu lie attālumā. 2 plašus miglājus, Magelāna mākoņus, no kuriem lielākais aizņem debesjumā laukumu, kas ir 200 reižu lielāks par mēnesis redzamo virsmu, un beidzot melno caurumu, kurā šķiet nav itin nevienas zvaigznes. Orions, kas redzams abās puslodēs, diemžēl vēl nebija uzlēcis. Tomēr Paganels abiem skolniekiem izstāstīja kādu saistošu savdabību no Patagoņu kosmogrāfijas. Pēc poetisko indiāņu domām, Orions ir milzīgs laso un 3 bolas, kuras aizmetis pa debesu prērijām klīstošs mednieks. Visi šie zvaigznāji atspoguļojas ūdens spokulī, veidodami itin kā otras debesis, kuru skaistumu varēja aprīnot. Kamēr Paganels iepazīstināja klausītājus ar kosmogrāfijas noslēpumiem, afārsnis austrumu pamalē apmācās. Bieza, tumša, skaidri iezīmēta mākoņu blīva, pamazām cēlās augšup, apdzēstama zvaigznes. Draudīgais mākonis drīz aizsedza pusi debesjuma. Šķita, ka mākoni dzen uz priekšu paša spēks, jo nebija jūtama ne mazākā vēja pūsma. Gaiss bija pilnīgi nekustīgs. Kokam nedrebēja neviena lapa. Ūdens virsu nesakrunkoja nevis mazākais vilnītis. Kļuva grūti elpot, itin kā milzīgs pneimatiskais sūknis būtu izritinājis gaisu. Atmosfēra bija piesātināta ar elektrību, un ikviena dzīva radība juta, ka tā plūst pa nerviem. Elektrības ietekmi juta arī Glenarvans, Paganels un Roberts. Savelkas negaiss, Paganels sacīja. Vai tu nebaidies no pērkona, Glenarvans jautā zēnam? Nē, Milord, Roberts atbildēja. Tas ir labi, jo negaiss vairs nav tālu. Un negaiss, kā liecina debesis, būs ļoti bargs, Paganels piebilda. Mani biedē nevis pats negaiss, Glenarvans turpināja, bet gan lietus gāzmas, kas nāks līdz tam. Mēs izmirksim līdz ādai, lai ko jūs teiktu, Paganeli? Ar ligzdu vien cilvēkam nepietiek, un drīz vien jūs pats to izbaudīsiet. Viss atkarīgs no filozofijas. Filozofijos neka paglāps no izmirkšanas. Protams ne, taču tā sasilda. Bet nu kāpsim lejā pie pārējiem, Glenarvans sacīja, un ieteiksim viņiem ietīties filozofijā un pončo, cik cieši vien iespējams, un katrā ziņā paņemt krājumā labi daudz pacietības, jo tā mums gaužām noderēs.
Glenarvins pēdējoreiz pārlaida skatienu draudīgajām debesīm. Mākoņu blīva tagad tās klāja viss caur. Vienīgi rietumu pamalē vēl blāvāja nespodra svītra. Ūdeņi satumsa un atgādināja milzīgu negaisa mākoni, kas grasās saplūst ar biezo dūmaku. Neko vairs nevarēja saskatīt, iestājās melna tumsa. Negaismas stariņa, neskaņas, klusums kļuva tikpat bezgalīgs kā tumsa. Kāpjam lejā, Glenarvans steidzināja, trīs sāksies zibens un pērkons. Visi trīs nošļūca pa gludajiem zariem lejā, šeit viņus ļoti pārsteidza spokaina pusgaisma, ko izstaroja veselas mirādi smirdzošu punktiņu, kuri dūgdami šaudījās virs ūdens. Vai tās ir fosforescence? Glenarvans vaicāja. Nē, Paganels atbildēja. Tie ir fosforescējoši kukaiņi, jāņtārpiņi, dzīvi un lēti dimanti, no kuriem Buenos Airesas sievietes izgatavo burvīgas rotaslietas. Ko? Vai šis lēkājošās dzirkstelis ir kukaiņi, Roberts iesaucās? Jā, draudziņ, tieši tā. Roberts noķēra vienu no mirdzošajiem kukaiņiem. Paganels nebija maldies. Tas bija lielai kamenei līdzīgs apmēram collu garš kukainis, kuru indiāņi sauc par tuko-tuko. Šis īpatnējs kukainis izstaroja gaismu no saviem krūšu vairodziņiem, un tā bija tik spēcīga, ka tumsā varēja lasīt. Paganels pielika kukaini pie sava pulksteņa un saskatīja, ka tas rāda 10 vakarā. Pienācis pie majora un trim matrožiem, Glenarvans deva rīkojumus, kā sagatavoties naktskuļai. Bija gaidāms spēcīgs negaiss. Pēc pirmajiem pērkona grāvieniem bez šaubām sacelsies vējš un ombu sāks stipri šūpoties. Tāpēc ikvienam tika piekodināts labi cieši piesieties pie zaru gultas. Ja nebija iespējams paglābties no debesūdeņiem, vismaz vajadzēja izsargāties no zemesūdeņiem un neiekrist mutuļojušā straumē, kas traucās koka pakāja. Ceļinieki novēlēja cits citam labu nakti, tiesa nelūlodami sevišķas cerības, ka nakts būs laba. Pēc tam katrs ieritinājās savā ligzdā, ietinās pončo un gaidīja atnākam miegu. Taču neparastu dabas parādību tuvošanās ikvienā dzīvā būtne izraisa neskaidru nemieru, kuru pārvarēt nejaudā pat visspēcīgākajiem. Satraukti ombu iemītnieki nebija spējīgi aizvērt acis un atskanot pirmajam pērkona grāvienam, visi vēl bija nomodā. Glenarvans aizlīd līdz horizontālā zara galam un izbāza galveno lapotnes. Melnās debesis tālumā, jo plosījās spoži zibeņi, kas skaidri atspoguļojās uzplūdušajā ezera ūdenī. Padebeši pāršķēlās bez spalga trokšņa gluži kā mīgs pūkains audums. Pavērojas debesjumu, kas saplūda kopā ar apvārsni, vienā vienīgā melnā tumsā. Glenarvans atgriezās koka centrā. Ko jūs sakāt, Glenarvan, Paganels viņam jautāja? Es saku, ka sākums ir labs, draugi, un ja tā turpināsies, negaiss būs drausmīgs. Jo labāk Paganels sajūsmināts iesaucās. Tā kā izvairīties no šīs izrādes nav iespējams, tad esmu priecīgi, ka tā vismaz būs krāšņa. Lūk, vēl viena jūsu teorija, kas izkūpēs kā dūmi, majors piebilda. Un viena no manām labākajām teorijām maknep. Esmu vienis prātis ar Glenarvanu, negaiss būs lielisks. Nu pat, kamēr pūlējos iemigt, man ienāca prātā vairāki gadījumi, kas palīdz nezaudēt cerības. Mēs atrodamies lielo elektrisko vētru rajonā. Esmu kaut kur lasījis, ka 1793. Gadā, tieši šeit, Buenos Airesas provincē, kādā negaisa laikā zibens spēris 37 reizes. Mans kolēģis Martēns de Musī dzirdējis pērkona dārdu, kas turpinājis nepārtraukti veselas 55 minūtes. Vai viņš klausījās ar pulksteni rokā, majors jautāja? Jā, ar pulksteni rokā, Paganels apstiprināja. Mani dara nemierīgu vienīgi tas, ka augstākais punkts šai līdzinumā ir tieši tas pats ombu, kur atrodamies mēs. Zibens novedējs mums pat labam gaužām noderētu, jo no visiem pampu kokiem zibens visvairāk iecīnījis tieši ombu. Jums, draugi, droši vien ir zināms, ka zinātnieki neieteic negaisa laikā meklēt patvērumu zem koka. Jūsu padoms nāk īstajā reizē, majors noteica.
Nu, dien paganel, jūs esat izvēlējis piemērotu brīdi, lai paziņotu mums šo nomierinošo vēsti, Glenarvins piemitināja. Jebkurš brīdis ir piemērots, lai iegūtu jaunas zināšanas. Nu, iet vaļā. Šonas nesavaldīgo sarnu pārtrauca pērkona grāvieni. Tie kļuva aizvien spēcīgāki. Tuvodamies, tie pārgāja no zemajiem toņiem uz vidējiem. Ja vietā ir salīdzināms ar mūziku, drīz vien tie kļuva spalgi un sāka negantis strinšķināt atmosfēras strīgas. Visu apkārtni piepildīja uguns, un šai ugunīgajā murskulī nebija iespējams noteikt, tieši kura elektriskā dzirkstele izraisa šo nebeidzamo dārtoņu, kas daudzkārtēji atbalsodamās aizskan debesu bezdibenīgajās cīlēs. Nepārtraukti liesmojošie zibiņi bija dažne dažādas formas. Daži triecās perpendikulāri pret zemi piecas reizes vienā un tai pašā vietā. Citi mudināja zinātniekā vislielāko interesi. Pat Arago savos daudzajos novērojumos bija redzējis tikai divus dakšveida zibiņus, turpretī šeit tos varēja redzēt simtiem. Bija arī tādi zibiņi, kas sadalījās bezgala daudzos skoraļveidu žuburos, uzburdami uz tumšā debesu fona brīnumainu gaismas rotaļu. Drīz vien visu pamali no austrumiem uz ziemeļiem apjoza žilbinoši spoža fosforicējoša josla. Ugunsgrēks pamazām apņēma visu apvārsni, aizdedzinādams mākoņus gluži kā ātri uzliesmojušu vielu un atspoguļodamies vizmainajos ūdiņos, kas veidoja milzīgu ugunslodi, kuras centrā atradās ombu. Glenarvins un viņa ceļabiedri klusēdami raudzījās šai baismīgajā izrādē. Viņi nevarēja sarunāties, jo nebija iespējams citam citu dzirdēt. Brīžam balgana spokaina gaisma izrāva no tumsas gan majora mierīgo seju, gan Paganela zinkāres pilnās acis, gan Glenarvana enerģiskos vaipstus, gan Roberta apjukušo sēņu, gan matrožu bezrūpīgās fizionomijas. Nec lietus, nec vēja pagaidām nebija, taču drīz vien debesu slūžas atvērās. Uz melnā debesu fonu nostiepās vertikālas strūklas gluži kā meti aužamajos stāvos. Lielas lietus lāses atsizdamās pret ezera spoguli zibiņu plaiksnīgajā gaismā īmirgojās kā dzirkstalītes. Vai lietus gāzma liecināja par negaisa beigām? Vai Glenarvans un viņa ceļabiedri tiks sveikā cauri vienīgi ar pamatīgu dušu? Nē, kad debesu uguņošana bija sasniegusi kulmināciju, Ombu koka lielajā zarā pēkšņi parādījās melnu dūmu afīta ugunslode, dūres lielumā. Kādu brīdi griezusies pati ap savu asi, šī lode sprāga gluži kā bumba ar tik drausmīgu troksni, ka tas pārskanēja visus citus pērkona grandus. Gaisa uzvirmoja sēra tvaiki, uz mirkli viss apklusa, un tad atskanēja Toma Ostina kliedziens. Kogs dek! Toms Ostins nebija maldies. Vienā mirklī liesma, itin kā tikusi klāt milzīgai uguņošanas raķetei, apņēma visu omba rietumu pusi. Nokaltušie zari no sausās zāles savītās ligzdas un visa koka rēpuļainā aplieva bija labu labā ēsma Rīgai ugunī. Tūlīt sacēlās arī vējš un uzpūta uguni vēl gaišākās liesmās. Vajadzēja bēgt prom. Glenarvans un viņa ceļabiedri steidzīgi devās uz ombu. Austrumu pusi, kuru vēl nebija aptvērušas liesmas. Apmulsuši baiļu pārņemti, viņi klupdami krizdami līda pa zariem, kas liecās zem viņu smaguma. Liesmu pārņemtie zari čokurojās un sprakšķēja un locījās ugunī kā sārtā iemesta dzīvas čūska. Kvēloši nodeģi krita ūdenī un mezdami sarkanus atspogus aiztraucās pa straumi. Brīžam uzvīdamās milzīgā augstumā un izgaizdamas šķiet degošā gaisa, brīžam negantā viesuļa, pieplacinātas liesmas apņēma visu ombu, kā nesus tunika. Glenarvans, Roberts, majors un matroži bija šausmu pārņemti. Viņus smacēja biezie dūmi, sviļināja nīstrums karstums. Arī viņa pusē uguns jau bija aptvērusi koka pazares. Nekas to nespēja nec apdzēst, nec apstādināt, un nelaimīgie ceļnieki bija pārliecināti, ka viņam neglābami jāsadeg dzīviem,
tāpat kā tiem indusiem, kurus sadedzina elka vēderā. Beidzot, stāvoklis vairs nebija izturams, no divām nāvēm vajadzēja izvēlēties to, kura nav tik briesmīga. Ūdenī, leciet ūdenī, Glenarvans iesaucās. Vilsons, kuru jau skāra liesmas, pirmais metās ezerā, taču tai pašā mirklī lejā atskanēja stindzinošs izbaiļu kliedziens. Palīgā, palīgā! Ostins tūdeļ metās pie drauga un palīdzēja viņam atkal uzrāpties kokā. Kas tur bija? Kaimani, kaimani, Vilsons attrauca. Patiesi, koka pakāja muģēja šie visbīstamākie rāpuļi, mirdzinādami bruņas ugunsgrēka plaiksnīgajā gaismā. Redzot viņu saplacinātās astes galvas, kas atgādināja šķēpu uzgaļus, izvalbītās acis, priesmīgos žokļus, kas sniedzās līdz ausīm, Paganels pēc šīm raksturīgajām pazīmēm uzreiz pazina alkatīgos Amerikas aligatorus, kurus pāņu aizjūras zemēs sauc pār kaimaniem. Viņu bija kāds 10. Viņi kūla ūdeni ar milzīgajām astēm un grauza ombu ar garajiem apakšžokļu zobiem. Nelaimīgie ceļnieki saprata, ka viņu bojāja ir neizbēgama. Viņus gaidīja šaušalīga nāve vai noguns liesmās vai kaimānu rīklēs. Pat majors noteica savajā rāmajā balsī. Nudien, beidzamā stundiņa klāt. Mēdz būt tādi apstākļi, ka cīnīties pret tiem nav cilvēka spēkos. Apstākļi, kad satrakoto stihiju spēj uzveikt vienīgi tāda kāda cita stihija. Glenarvans ar klīstošu skatienu vēroja, kā pret viņiem sazvērējušos uguni un ūdeni, nezinādams, kādu glābiņu izlūkties debesīm. Negaiss tiesa jau bija mazliet pierimis, taču gaisa atradās ievērojams daudzums tvaiku, kuriem elektrība piešķīra neiedomājumu spēku. Dienvidu pamalē pamazām izveidojas milzīgs virpuļviesulis, saudabīgs miglas konus, kura galotne atradās slejā, bet pamatne augšā. Savienodams bangainos ūdeņus ar negaisa mākoņiem, virpuļviesulis drīz vien sāka tuvoties. Griezdamies neiedomā ātrumā, tas iesūca sevī no ezera veselu stabu ūdens un sparīgi virpināja sev apkārt visas tuvākās gaisa strāvas. Pēc dažiem mirkļiem gigantisks virpuļviesulis uzdrāzās virsū ombu, saņemdams to no visām pusēm. Koks nodarbēja līdz pat saknēm. Glenarvanam šķita, ka kaimāni ar savām spēcīgajiem žokļiem rauj ombu laukā no zemes. Ceļnieki, turēdamies cits pie cita, juta, kā varenais koks, padodas un sāk gāsties. Tā liesmojošie zari ar griezīgu šņākoņu iemērcās mutuļojušā ūdenī. Tas viss norisinājās nepilnā sekundē. Virpuļviesulis jau drāzās tālāk, uzsūkdams savā ceļā ūdeni, itin kā gribētu iztukšot ezeru līdz pašam dibenam. Ar visām saknēm izrautais ombu sāka peldēt pa strauvi. Kaimāni bija pagaisuši, tikai viens ar atvērtu rīkli pa izrautajām saknēm zagās klāt cilvēkiem. Milradīs satvēra degošu milnu un deva ar to rāpulim tik pamatīgu triecienu, ka pārlauza tam mugurkaulu. Kaimāns tenteriski izvēlās ūdeni. Viņa milzīga aste joprojām ar negantu spēku kūla ūdeni, kamēr viņš nozuda straumes vērpetēs. Glenarvans un ceļabiedri tikuši vaļā no rīgiem rāpuļiem, pārgāja uz liesmu neapņemtajiem zariem vēja pusē. Tikmēr degošais ombu, orkānam pūšot ugunīgajās burās, aiztraucās nakts melnumā kā liesmojošs branders.